dan. Paldies mūsu draugiem Betseifam. Tā bija reklāmas pauze. Bet šajā otrdienas vakarā ar mums kopā lauva salū pie galda un glāzes dzēriena ir bijušais Latvijas izlases spēlētājs aizsargs. Un jāsaka tā, kreklu kolekcionārs, viņš savā karjerā spēlējis, ja nevaldos, 16 dažādos klubos. Šabala? Nē, šabala vairāk, man liekas. Nauris Bulvītis. Nauri, pirmais jautājums būs ne tev, kur palika dingi? Atvainojot, dingi. Otra diena, labdien, labvakar, paldies visiem, kas skatās, paldies, kas liek laikus, šodien ceram arī būs interesi saruna, kā vienmēr tas ir atkarīgs no mums visiem trijiem, paldies, ka atnāci, atradi laiku. Mārupes, varbūt sāksim ar Mārupi, jo galvenais mūsu pretinieks bija... Nē, nebija galvenais. Nē. Nē, bet interesanti bija spēlē. Bet mēs vienīgie Mārupi punktus atņēmām. Jā? Jā. Nē. Mēs Liepājā zaudējām. Ui! Jā, kad vēl tā Liepāja bija Dobrucovs. Jā, tad vēl no pirmās komandas, jā, jums bija? Jā, tad... Kā tu Mārupē, jo Kristiens šodien ļoti labi gatavojās, tu biji Spartakā, gads bija pauze, un tad tu Mārupē. Nē, Līvonā. Nē, pēc Līvona. Pēc Līvona Mārupē. Nu, tur Līvonā viss mainījās, tur atnāca treners, un tad, nu, es vairs tur tā negribēju piedalīties, teiksim tā, un Mārupi vienkārši paaicināja. Es nezinu, laikam Landmans viņam padeva ziņu, un tā es nokramu. Visi PPK čata cilvēki savā starpā runā. cik bieži jūs trenējaties? Nu, puišs trenējās laikam 3 reizes nedēļā, vai 4 reizes pat. A tu? Un man tas, es grēkoju, treneriem jāsaka, ja es atvainojos. Tāpat labs, jā? Jā, nu, jānāk uz treniņām biežāk, bet nu, man nesanāk, jā. Bet jā. Tu jūti, ka tur ir tāds profesionālāk attieksme, nu, priekš otrās līgas. Tur jā. Ir uzdevumi mērķi, jo mēs it kā redzam, dzirdam, ka tur Brazīļu treneris, legionāri, no jums aiziet spēlētāji uz Igaunijas augstākumu mērķi. Sagatavojumu spēlētājus. Jā, jūs sagatavot jauniešus. Kā tu varētu raksturot to visu Mārupes futbolu šogad? Nu, priekš, jā, priekš otrās līgas, es domāju, ļoti profesionāli strādā. Arī, nu, visi jau strādā un visi nodarbojas ar kaut ko citu, tāpēc nav jau tik viegli to laiku izbrīvēt. Tā kā, nu, cepuri noskat, Džeki tur cīnās un man patīkam atnākt spēlēm, jo es izbaudu spēles. Praktiski visas spēles es tā atnāku ar prieku uzspēlē forši. Un cenšamies arī spēlēt ar bumbu, tā vairāk, nu, nav tāds baigais. Kā visiem pierastas otrā līga, kaut ko tur sit un cīnās tikai mūsu spēle pret jums vispār. Super atmosfēra. Vā, pirmā izbaudīju, tā bija, jā. Pirmā, tas pirmo bija. Es arī izbaudīju, otro jā, gan nē. Nu jā, otro es izbaudīju. Jā, pirmajā spēlē mēs uzvarējām Mārpi mājās un Mārpē mēs dabūjām pa pakaļu, cik tur bija 6-2-6. Bet galvenais, laikam, bija tas rezultāts 700 vai cik tur skatītāji bija. Tas novērtēja Mārpē arī šito, jā, tā pasākuma. Bija super, visi Džeki vienkārši, ka pirmo reizi tā spēlēja daudziem. Nē, super, jā. Mēs ar Oļegu gājām spēlēšanies vairāk kā vislīgā, ne? Pasmējām. Jā, forši bija spēlē. Nauri, nu, tev paši laika ir cik 36? Jā. 36 gadi, to bišķi viņš vēl ir jauns salīdzinoši, ja? Ar mums, jā. Pēc diviem gadiem tu būsi tieši paslikti kā mēs apdīvi. Bet no kuries tu esi? No Rīgas. Rīznieks, jā? No Mežciems. Mežciems? Jā. Ok, kāpēc futbols? Es nezinu, laikam klavieris, vienkārši mēs visu sportam sekojām, visu pagalmā, vēl joprojām tiekamies tad ar draugiem. Tagad nesen bijām uz Spidvēs, tā cita. Tu bikerniekos? Jā. Cauņu satiktu tur. Viņš ļoti liels fans. Nu, un Anatolija, protams. Nu, nesatiku, bet dzirdēju. Kā es sapratu, Cauņu vairs neiet Latvijas izlases futbolā spēlē, bet ir Spidvē, ja? Nu, it kā plāno uz vēlas vai zinu. Jā. Galvenais, ka viņam biļeti ir, ja? Es ceru. Es nezinu, vai dabūju. Iztirgts, jā. Nu, jā, tā kā, nu, es nezinu, vienkārši brālis man kaut kur 12 gados aizved uz futbolu, un tā es tur ieķēros. Jau diezgan vēl. 12 gados vēl tas? Jā. Jo pirms tam vienkārši pagalba daudzējos. Pagalba skaidīja, ja? Jā. Un kas par sporta skolu? Pašā sākumā bija Skontojas.
Bēslīgs sākums. Jā, bet nu, tur Skonto jau kādreiz bija vienā vecumā vairāk treneri. Nu, tur daudz. Un pēc tam mēs treneris aizgāja uz RTU Rīgas Stars, tāda komanda bija. Mēs visus vecums aizgājām vienkārši līdzi. Tad... Viņiem bija tas Raiss treneris? Jā. Raiss, jā. Solovjovs bija mūsu komandā. Klausies, es tevi atceros, varbūt es kļūdos, Rīgā. Kad spēlēji virslīgā, tu biji dublieros? Jā. A kā tas sanāca? Laikam tur jau tas vecums nāca, un tad mums bija arī komanda otrajā līgā. Kādreiz tāda Eiropa-Baltija. Ar Oļieku starp citu kopā spēlējām. Jā? Usovs, Oļieks un... Eiropa-Baltika, es neatceros. Jā. Rafaelskis jau bija. Jā. Un tur mēs bijām dublieros Rīgas, jā, tur kopā to darījām. Divās komandās, var teikt, tur un tur spēlējām. Nu, šobrīd tas arī tā notiek, skaties. Otrajā līgā ir komandas, kas ir gan kā dublieri, gan kā, Supernovai trešajā līgā, jā? Jā. Un tā ir dublieru komanda palielu. Jā. No, jo viņi paņem šogad, es domāju, viņi tur... Nu, jā, tur ir... Tur bez variantiem. Un treneris pirmais? Uzreiz bija tā kā aizsargšs spēlējot, tā kā, ja meklējies vēl tā. Pirmais treneris tas Raiss bija kā. Es uzminēju, jā. Es atceros viņu tajā klubā, bet nezināju, ka tu... Nu jā, es vairāk aizsargs spēlēju. Es sāku vēl tā kā libero kādreiz bija. Pēdējais aizsargs. Jā, tomēr viņš ir vec. Jā, tu vēl paspēj tajā laikā, ka bija libero. Tomēr viņš ir vec. Viņš viņu uzspēlēja tur un tad, nu jā, pa centru aizsargu. Tagad varētu vēl libero, jā? Jā. Nu, es jau māru pēc tās libero. Ā, nu jā, jūs ar trim spēlējat. Wikipēdijā par tevi pirmie klubi, kuros, nu, tu parādies Wikipēdijā un visos pārējos datos, ir 2007. Gads Daugava. Nu jā. Tas sanāk, tev bija 22 gadi. A kura tā Daugava? Nu, Daugava, kur bija, Mališkovs prezidents. Ā, Daugavpilī? Jā. Nu, es sāku FK Rīgu Jurī kopā. Okay. Tur es biju vienkārši, bet tur laikam bija profesionāls. Mēs ar tevi, man liekas, Rīgā nespēlējām. Tu nebija. Nē, es nespēlēju, bet es biju, nu, trenējos. Jā. Un pēc tam es vienkārši parakstīju tur laikam pirmo profesionālo līgumu, tāpēc Daugavpilī. Jā, Daugavpilī. Bet jaunieši izlasies Latvijas tur neesi bijis nekādās. Es esmu spēlējis, bet neoficiāls mačs U19, U21, pat viens mačs, man liekas. Bet, nu, tie bija kaut kādi draudzības spēles tikai. Ok, jo man kāds stāstījis vārds informācijumā teica, viņam ir unikāls tas fakts, ka viņš nospēlē 19 spēles nacionāla izlasē, lai gan pirms tam nebija spēlējis jauniešu izlasēs. Tad gluži tā nav. Nav, jā. Tur, nu, U19. Tu neesi tik kruci, jā? Jā. Jā, U19 es spēlēju. Bet par to es pieminēju, cik gados? 12 tu sāki spēlēt? Jā. Gražulis, kas tagad ārdās basketbolā. Šodien es tagad baidos samalot 15 vai 14? Kaut kas tāds, jā. Tu vēl vēlāk. Viņš... Nu, es nezinu, kā basketbolā, bet futbolā tas ir reti, jā. Tā. Jo taču visa tehnika, tu bērniem apgūsti tehniku mazajos, pirmais pieskāries, es pāries, taču man tu maziņš esi tu visu. Mežtiem jau laikam laba tehnika bija. Starp somām, jā. Tu nemācies, netaisies pa treneri? Nē, es nedaudz pastrādāju. Paldies Arturam Zakraševskim, viņš man deva iespēju. Alberta, jā? Jā, nu es sapratu, ka... Tas nav priekš tevis pagaidēm, jā. Tas galīgi nav, jā. Jo Žigi jau arī, viņš jau pēc gadu pusotra par to īpaši nerunāja pa iespēju. Gribēju treners būt. Jā. Un tagad redz kā, nu, dzīve iegrozījās un tagad patīk un laimīgs nāk no treniņiem, saka, kā man patīk bērus trenēt un tā. Varbūt mainīsies visu un vajadzēs teikt atpakaļ. Nē, negribu. Ok, Daugava, 20... Tas ir traki 21. gadā, bet 22. gados vispār tu sāci, nu, virslīgā, jo, kā Žiga teica, tu nespēlē, nu, ja tu nespēlē virslīgā 18. gados, jo tu esi bombsis, gan izpēl, un kāpēc tu vispār centies, ja tu nebūsi futbolists, ja, bet tu izceļojies vai. Nu, ir vēl, ja, tas tu arī tagad mani padari, es tev padari, par lohu. Jā, ne jau pirmo reizi. Es saku principā, nu, kā 18. gados, ja tu neesi tur virslīga sapritē, tad, nu, grūti, es domāju. Bet kādreiz jau tā nebija? Kādreiz tu varēji dublieros spēlēt vēl tādā vecumā, man liekas. Nu labi, ne jau visi bija spēlēti kā tu. oi, sūdīgi? Nē, nu jā, bet nē. Vienalga es uzskatu, ja tu tur gribi kaut kur, nu, tiešām normālu karjeru. Nē, nu... Bet es arī
tikko es to pašu varu teikšu, ka ir vēl aizsargi, vārtsargi, kas tur atverās nu, vārtsargi, jā, vēlāk. Un, un aizsargi, nu kurš tev virslīgā tur gribēs nu, jā, 20 gadīgu centra aizsargu uzreiz likt? Nu jā, tu jau tā problēma. Jā, nu, tas ir, tas nu, ir tāpēc normāli. Tāpēc es arī aizbraucu pēc tam uz Lietuvu spēlēt, nu nav. Jā, uz šaujiem tu aizmauc. Spēlēji? Nu, daudz? Septiņas spēles. A, kas bija treneris? Petrenko, tas ah, no Krievijas, tas torpedo. Pie viņas tieši spēlē, bet tur jau bija tā, kad tā Daugava no jauna veidojās, un tur latvieši nebija, nu, bija vietējie daugavpilieši, tur, nu, un tad viņš deva visiem iespēju, tur mēs visi, es tur izspēlēju. Visi vienādi bija, jā. Jā, es tur spēlēju kādās trīs pozīcijās vai četrās pat, es tur pa malu vingeru spēlēju pat. Kreisajā, nu vispār tur... Pagā Rudņevs taču bija. Jā, Rudņevs un kompā mēs spēlējām. To viena sezona ir Rudņevs kompā. Nu kā Rudņevs mums izcēlās? Nu nē, nē. Es zinu, es gribu no tevis to dzirdēt. Es vienkārši zinu, visi zinu to citātu. Pagā, kādu citātu? Jurans bija treneris, un viņš, kad jau Rudņevs spēlēja vai Hamburgā, vai nu, Vācijā, jā, kur jau tur miljoni kontrakti, viņš saka, nekad dzīvē nepateiktu, kad no viņa sanāktu futbolistu, viņš treniņos bumbu veda ar ceļiem. Arī vēlēs, jā? Jā, un nu, viņam arī ceļš tāds interesants, viņš tur caur Ungārijām, tur tā aizgāja. Šauļa. Šauļa, Lietuvā. Paga, Daugavpilī. Okay. Tev bija draudzene, kad tu aizbrauci uz Daugavpili? Nē, nebija. Apēc Daugavpils? Apēc Daugavpils. Nē, man uzreiz pēc nebija, bet nedaudz vēlāk man sievi no Daugavpils. No Daugavpils. Tagad, jā. Kāpēc tu jautāji tā? Nu, Goretņi viest par Daugavpils saka, ka uz turieni atbrauc daudzi legionāri, izšķirās ar savām iepriekšējām sievām. Nu, ka tur daudz sieviešu meiteņu brīvu. Kam patīk sportisti, jā? Kam patīk sportisti un, nu, sportisti... Man jautājums, kāpēc Tamas Pērti netrenē Daugavpilu? Viņš jau visu tur izbaudīja. Varēs, viņš tur jau ilgu laiku pavadīs. Šauļi? Nu, tas bija tieši tas, ka es te nedaudz daudz spēlēt centra aizsargamā. Tur bija iespēja, aizbrauc un... Tā ir augstākā līga, jā, jā. Tagad starp citu viņu labi spēlē, es tur sekoju līdzi. Tur Simonas Pauļus spēlē, kas Ventspilī bija. Nu, ta, tur viens vēl Džeks Kukris tā spēlē, kas ir izlasē spēlē. Jā, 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 es ar viņu kopā kādreiz arī spēlē. Jā. Un tur bija Inters Kirchners, tu jau pacerēji. Jā, tur, mēs tur kopā, bija vēl kāds. Vaņa Lukjanovs atbrauc, mēs kopā spēlējām. A Igors Kozlovs arī tur nē, spēlē? Nē, Igors pēc tam spēlē. Pēc tam, jā. Jā, jā, Vaņa bija... A tajā brīdī, ja tu vari atcerēties salīdzinot ar virslīgu, kā bija Lietuva virslīga? Nu, tad es atceros, kad bija lietuviešiem bija labas komandas. Kaunas, Žalgiris, Ekranas. Un viņiem pirma, man vairāk, kas nu, palika atmiņā, ka viņiem bija daudz skatītāju. Es, piemēram, mums tur Šauļos, Žalgiris jau vispār nu, slavens. Kaunasam tāpat bija. Nu, tur tā atmosfēra stadionā bija daudz labāk. Jā, mums tajā laikā vispār nebija. Man liekas, ka šobrīd puši. Arī vienalga ar visu to, ka virslīga var būt sportiskajā ziņā spēcīgāka, bet skatītāju ziņā es domāju, ka mēs atpaliekam no Lietuvas. Nē, jā, jā. Pat tagad, jā? Pat tagad, jā. Bet nauda maksāja laikā Lietuvā? Nē, nē, tur bija problēmas liels arī, jā. Tur, nu, jā, tas klubs jau tur nebija nekad tāds baigais ar naudu. Bet komanda nebija slikta, mēs tur pāris reizes arī Kaunasam atņēmām punktus, kas bija tajā laikā, kā tu atceries. Nereāli, jā. Romanovs tas bija toreiz. Prezidents, jā, viņam tur vairākas komandas bija. Hards bija, jā, Skotijā un MTZ Ripoja tā arī, komanda bija. Klausies, daudz futbola šeit bija un tikai tagad es par Skonto vēl parunāsim par parādiem. Paldies Dievam, man bija tikai viena tāda pieredze. Es biju ļoti jauns FK Rīga, kur nemaksāja. Kā ir dzīvot, kad tev nemaksā tur 4, 5, 6 mēnešus? Un tu gaidi un ceri. Kur tu ņem naudu? Draugi, vecāki, kā tas notiek? Bez skonto, starp citu, es tur biju tikai pusgadi. No vasaras līdz ziemai. Un, klasisko jautājumu uzreiz šauj. Protams, jā, tev skonto palika parādā? Nepalika. Tu esi otrais, jā, mums parasti visiem palika, jā. Vai trešais, jā. Jā, wow. Nu, es saku, es biju no... No vasaras līdz ziemai, tur pusi sezona, pirmos divus mēnešus man maksāja, pēc tam tā, nu, mēs vēl Eurokausu nospēlējām, tur mēs vinējām, kaut ko nopelnījām, un kaut kā baigi daudz naudas nepietrūka. Un tad es aizgāju prom no turienes,
Savācijas naudu un tur sākās problēmas. Es biju pirmais, man liekas, kas sāka rakstīt federācijā lauz līgumu, ar Ālanu mēs Sinjenikov kopā. Un nu, man viss samaksāja viss, nu, jo nebija liela summa. Mm-hmm. Un nāca nākošā sezona, viņiem vajadzēja to atļauju, lai piedalītos. Lai startētu un bez parādītu. Jā, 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 un es tenī kaut kā tur... Nu labi, šauļos, tu saki, arī nemaksāja. Kā ir? Nu, tad es, kad jauns es, tad... Es kaut kā tam nepievērs uzmanību. Nav jau tā, ka tev, es nezinu, tur reisi nav ko vai tā. Izgulda, pabaro un, nu, jā, un dod spēlēt. Jā, jā, kaut kādām ekstra lietām varbūt nav tur. Tā nebija. Ūdens pīpē. Jā, jā. Tad nebija ūdens pīpes. Tad bija kaut kas stiprāks. Nē, un tikai, ka mēs virsamies vienkārši, ir tiešām milzīgs saraksts ar visu to CV, ja? Kuri būs un kuri nebūs. Mēs pārāk ātri virzamies. Mums taču vēl ir normāli jautājumi. Kristians šodien ļoti sagatavojās. Cik tev bija lielākā alga mēnesī? Vispār? Cipars? Nu, aptuveni tā kā. Nu, labi, aptuveni. Nu, vairāk par 10 tūkstoši. Kur? Mēnesī. Nu, Šveicē. Šveicē. Un tā bija Šveicis pirmā līga, vai ne? Pēc spēku vietā. Nā, rau. Galvenā. Mazāk par 20. Nu, mazāk, jā. 11, nu tā zini, tu. Bet tu zini, Šveicē, tu es skatījos, Šveicē, es dabūju uzspēlēt pat kopā ar to cilvēku, kurš sabojā Rīga FC vasar šogad. Kurš? Vārtsargs, tas teikt Tventēs spēlē, kas Tventēs bija. Lars, viņš man kaimiņš bija. A, jā? Jā, jā, mēs... Tas lielais Tventēs vārts. Jā, jā. Man likās, ka viņš jauns. Viņš ir jauns, bet viņš ko 90 tā gada. Nu labi, tu jauns, 3 gadi jau. Nu jā, viņš tad bija jauns, ka Šveicē. Tad bija jauns, jā, viņi kopā spēlēja tā kā Šveicē, un tagad viņš Rīgai dienu sabojoja. Jā, es atceros, es atbraucu uz viesnīcu, mēs, nu, blakus numuros, es, nu, vācāks būs, es jau nezināju, pēc tam skatās Čempionu līgu, Šalka 04, viņš tur spēlējis. A, viņš jau tad bija, Ne, viņš Šalkai bija sezona nospēlējis, tad bija traumas kaut kāds. Tur viņš tur, un vienkārši nebaidījās atbraukt uz tādu mazu klubu Šveicē, lai... Skaitās mazu klubs, jā? Ar... Jā, jā, protams. Vai kā tu tur nokļuvi? Kas tev bija agenti? Nu, pēc skonto, kā saka. Nu, jā, ja gudīgi, es nezinu. Tev uz galvenos, kas tur Šveicē bija aģenti. Nu, a, šeit? Nu, tu jau zini mans aģents. Guda vārds? Nu, Lebiģevs. Ā, sapratu, jā. Nu, kaut kā viņi tur sakontaktējās, nu, bija tā iespējas aizbraukt. Tu aizbrauci uz... Prasmatra? Nu jā, es biju no sākuma Turcijā, bet tur, nu, kā vienmēr, zin, kā mums saka, nu, nu, tikai tā parādīt, lai nu, tas vesels, jā. Nu. Bet tā zēja, labi, tu biji ticis vaļā ar, nu, lauzes, atcerot līgumu ar skonto, jo nemaksāja. Jā, jā, jā. Un viņi dabūja brīvi dabūja, tā kā šķiet. Jā, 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 pa brīvi, jā. Jo diez vai būtu maksājuši, zin, kā ko prasīja skončiks, kam nebija naudas. Jā. Nē, nē, es par naudu vienkārši, tāpēc mēs Šveicē. Es gribu, kā tu tranzītā vispār parādījies? Pēc šauļiem Ventspils tranzītā? Nu, tie paši aģenti man uzrunāja. Ah, okay. Kā tur bija, es neatceros, bet nu, es atbraucu uz Ventspili. Un, nu, tad jau bija Ventspils un tranzīts, tas bija viens tas pats, kā mēs atceramies. Jā. Nē. Nē, nē? Jā, tā kā Metons skans, tad jau, nē, jā. Nē, nu tā, kad spēle sākās, tad nē, jā. Bet trenējāmies kopā. Jā, jā un tad es aizbraucu uz Boriem Ventspili, un mēs taču bijām kopā, jā, droši vien. Ventspili? Jā. Nu, jā, jā. Jā, nu. Es par tranzītu, par Ventspili man nekas neinteresē. Nē, nu es saku, kāpēc es to stāstu, tāpēc, kad es biju ar Ventspili uz Boros, un man Grigarčuks teica, nu, ja tu varētu kaut cik ātrāk paskriet. Tas ir viņa stilā. Nē, jā, nē, bet tas galvenais viņš teica. Bet tev tehnika iespējams labākā šeit starp aizsargiem. Bet nu, tu nevar ātri skriet, bet tā man tās nedara. Nu, nu tu sēdēsi, bet nu, var tranzītā spēlēt. Pierādīs man, paņemšu tev uz Ventspili. Nu, es aizgāju uz Ventspili, uz to tranzītu. Bet reāli, jūs trenīji bija kopā Ventspili tranzītu? Ka... Nu, bija arī sezonā arī bija trenīji kopā. Kā? Kopā? Tas ir viss vislīgs komandas. Jā. Tā, no tā bija Zuzins, Solojovs, es, Malašonaks. Mēs visi trenējamies ar pirmo komandu. Nu jā, nu ne jau tā, ka divi treneri un visi tur nāca. Nē, nē, mēs, nu, 5-6 cilvēki gāja, nu, tīpa, uz kuriem ir cerība. Tu tagad tā saki, ka kopā, es domāju, bet Kičigins un Grigarčuks apivot. Nu, nē, nē, tur daudz bija tādu. Vecāki, kas bija. Ignatāns, laikam, arī bija. Jā, jā, jā. Tur, jā, jā, viņi trenējās ar mums. Jā, tranzīts bija tāda komanda. Un tavā krakla kolekcijā nākamais un Belgijas lieciens, man liekas. A tev pagā, es pārtraukšu. Tev palika no tranzīta kraklas? Bet nav.
Tāpēc, ka es tur biju aizbraucis prom, burtiski savāds mans un aiz... Kāpēc? Nu, vienkārši tā ātri sanāca tur tas viss. Aizbraukšana prom. Jā. Jo nākamais pietras punkts karjeras laikā Naurim bija Skotijas sanāca pēc spēka otrā līga. Mhm. Inverness. Inverness, jā. Pēc pašas vai pirms? Pēc tieši. Pēc, jā. Jā. Tas normāls transfers patiesībā no Ventspils tranzīta. Virslīgā, kurā vietā tranzīts cīnījās? Nu, 9. 10. Nu, pārpākšu pilnībā. Jā. No, jā. Un tu pārvācies vienkārši... Mēs palīdzējām Ventspilī cīnīt. Nu, tas normāli. Nu, jā. Un tu pārvācies Skotijas... Jo projām tā notiek. Skotijas otrās pēc spēka līgas klubu, un ar šo klubu nospēlē kaut kāds miljonus spēles, man liekas, 32 sezonā. Jā, jā. Man liekas, un... tur vēl vairāk bija tur visādi kausties, tur bet knap un, krāpoja. Un iegūv vienu no savu trafijām. Jā. Ko tu uzvarēji? Čempionā. Mēs vienojām pirmā līga. Nu, izgājām pirmā līga apakaļ. Starp citu, tas kauss ir, zini kā vēl? Sēram Aleksam Fergusonu. Wow. Wow. Viņš ir Aberdeen vinnēja kaut kādā gadā. Bet kā līgu? Jā, nu Aberdeen jau viņš jau tur pacēla no... Bet tu minēji baigi strāvi, to tranzīta pēkšņi uz to Skotiju. Vispār pēc tranzīta nokļūt futbolu, tiešām futbolu valstī Skotijā. Nu jā, arī atkal... Džekām, kas sācis 12 gados trenējas futbolā. Nu jā, tur bija, tas man bija baigais lēcēs. Kultūras šoks bija šī tā kā... Jā, jā, nu... Tu arī atkal tie paši aģenti vienkārši piedāvāja, paši gājas... Tu kā Kovaļos visiem saki jā. Nē, paši vienkārši Mihaļuks pirmais bija, kas bija tajā jā, klubā. Viņš spēlē Premjerlīgā, viņi izlidoja ārā. Bet viņš labi sevi, nu cik es saprotu, tur pierādīja. Bet viņš laikam atgriezās Ventspilī. Kurš gads tas bija? Tas bija pirms Eiropas līgas tā grupa turnīra, man liekas. Nā, varbūt. Jā, jā jo es pirms braukšanas prom, viņi man tā kā gribēja ņemt uz Ventspili Grigarčuks, lai es, nu, ar pirmo komandu jau būtu, nu. Nu, tomēr noderēs. Ā, nu, kaut kur jātur, varbūt, jā. Iemācījies ātrāk. un, nu jā, un tad parādies tas variants, nu, un es aizbraucu, bet es parakstīju līgumu, es biju, nu, tā kā īrē Skotijā. Es nevis parakstīju tur līgumu, bet vienkārši izīrē man. Un, nu jā, un tur es arī biju aizbraucu uz pārbaudes, tur nospēlu laikam 10 spēles ar visiem, ko tur iespējams ir. Pārbaudes spēles 10? Nu jā, viņiem sezona sākās, es jau biju ar tranzīta sezonas vidū, tu man saka, tik daudz spēles es nospēlēju. Sanāk, ka tranzīta jau 15 bija nospēlējis, pārbaudes spēles 10, un tad vēl sezona sākās. Nu jā, un tad, nu, es tur paliku, un jā, visas spēles, var teikt, tur spēlējām, visas, nu, kur bija vesels. Kāda sadzīve, kāds līmenis par Skotijas otrās pēc spēka līgas klubam? Nu, 2000 sanāk 10. gads 9. Jā, nu, nē, nu, līmenis priekš manis likās baigi augstāks par Ventspili? Nē, par Ventspili konkrēti, nē, par Virslīgu, jā. Vienkārši tā visa atmosfēra, skatītāji visu laiku, ažiotāži tur, kā presi, viss tas. Kā ir labāk algu saņemt reizi nedēļā vai mēnesī? Man labāk reizi mēnesī patīk. Kāpēc? Nu, nezinu, iztērējās vairāk. Jā, es vienkārši nevaru iedomāties, ka katru nedēļu tev alga. Anglijā, bet, ne tikai futbolā, jā. Viņiem vispār. Bet viņi tagad iet prom no tā. Jā? Jā, viņiem vairs jau nav, jā. Nav per week? Jā, nu vismaz Plimutā es biju jau vairs nebija jau mēnesī. A kā vietējies leģionāri daudz bija klubā vispār? Mans labs draugs vēl joprojām Spānis bija, mēs ar viņu tur kopā tad bija. Pārsvarā īri, jā, Skoti un Angļi laikam bija. Ā, francūši divi mums vēl bija. Es domāju, kā, tu nebija tā kā daudz, kur stāstījis, ka Polija aizbrauc un te vietā ir tā, atbrauc leģionāri un tad viņi tev tur daudz treniņos vienkārši. Nē, Anglijā un Skotijā nav tā, tāpēc, ka viņiem tur tik daudz leģionāru, visi viņi jau pieredz. Nu, tā kā, nē, tas vispār normāli. Un tikai bišķi pierast pie tā futbols, tur savādāks ir, nu, tas fizisks vairāk. Tās, tas tev arī derēja labi. Liels nu, kā izranās, jā. Nu. Bet, nu, es tev teikšu, centra aizsarga pozīcijā tur... Nav dzīve. Tur vajag vēl lielāks. Tur vajag tā kā Kaspars Gorkšs laikam. Vēl tāpēc, labāk. Ja Kaspars tur spēlē? Es nevarētu spēlēt centra aizsargu Anglijā. Nu jā, laikam nē. Laikam. Tu, piemēram, jūs kaut kādu uz pabiema komandu, kaut kādu zinu, vai tur tas bija pirmkārt man jāizstāt. Tas bija galvenais pārbaudījums. Jā, tas bija godīgi. Tāpēc, ka tur nu, daudz bija spēles sestdienu un otrdienu, un pēc katras spēles nu, tur normāli jā, pasēdēšana. Jo Anglijā un Skotijā jau bieži treniņi pirmdienu un otrdienu, varbūt divi.
Un pēc tam, ja trešdien nav spēle, tad trešdien brīva. Es dzirdēju šito, es kā man bija jautājums. Jo mums tas ir tā kā nepieņem, jā. Jā, ka nu, trešdien, nedēļas vidū brīvdien viņiem. Pols Ventspilī nedēļa nekā tā? Mēģināju. Bet pasūtīja viņu. Īstenībā baigi labi. Nu, man patika. Tāpēc, ka tās divas dienas nogurs rītīgi, tu vien atpūties, un tad ir tāda viegla treniņa un spēle. Mm-hmm. Tā kā, nu, pastāstīja par tiem pasēdēšanām, tas ir dzīvokļos, mājās, nu cik var, es saprotu. Nu jā. Noilgums viestājies. Jā, jau nekas gadu. Nebūs, jau tu Skotiju nebrauksi. Nē, tur bija tā, ka brīvi viss gāja uz pilsētu, nu, atpūtāmies. Nebija tā, ka Ventspilī, ka uzzinās un soc. Nē, tas vispār. Nē. Treners, to viss. Starp citu, treners mums bija slavens cilvēks man tur, Terijs Bučers. Anglijas izlases kapteins. Tas ir Rasini, kurš bildi tā, jā? Jā, nu paši, ka tev droši vien ir stāstījis kaut ko. Neceros. Jā, nu viņš, nu jā, tas ir leģenda. Viņš Anglijas izlases kapteins, tad, kad Maradona ar to slaveno roku iesat golu, tad viņš bija kapteins Anglijas. Un viņš bija viens no tiem spēlētājiem, ko viņš tur izvazāja. Un, nu jā, viņš tur, viņš bija tāds pazīstams cilvēks tur vispār pēc spēlēm. Viņš bija arī Rangers spēlējis Skotijā, man liekas, arī kapteins. Un tad bija tā, ka Skotijā tu brauc uz spēlēm ar autobusu komandu. Nu, visi jau zina, nu, mūsu autobusus, ka tur kas ir treneris. Tur, piemēram, uz Celtic un Rangers spēlēm no visām valsts brauc autobusu. Un vienkārši brauc garām un kāds bet plika dubs rāda trenerim. Es nekļūdījos, šitas ir tas, tā slavenā bilde. Jā. Asinīs. Jā, viskārši tas asinīs. Terijs Bučers. Bet viņš tāds skarbs? Tu vispār saprati, ko viņš runā? Jā, viņš anglis, viņš varēja saprast. Bet Skotus varēja saprast, ka tos, kas no Glāzgols, tos grūti bija. Ir tieši, ka viņš pasēdējuši labi vēl tā. Tu atbrauc ar kādām zināšanām angļu valodā? Nu, skolas zināšanā, vispār neko. Pēc tam, I am a duty today. bet pēc tam kaut kādas sezonas video es jau interviju radio devu. Un, nu, es saku, es taču nevarēšu. Nu, nevajag. Es saku, aizies, davai runā kaut ko. Bet kā tevi uztvēra komandā no Latvijas? Nezinu, vai tas... CV baigo ierakstā pirms tam nekādu. Tranzīts, ok. Nē, vispār normāli. Nu, tāpēc, ka paši bija bijis pirms tam, varbūt tāpēc, nu, tā kā... Jā, bet... Vispār, nu, viss bija viegli. Džeki komanda arī viss tā... Tur... Viens, ko mēs pasakoju līdz Džonijs Heis, tāds Celtic spēlē, pēc tam, nu, bija arī tāda laba spēlētāja. Kas tālāk, jā. Kā jums gāja? Tu nepaliki taču, jā, virslīgā? Jā, jo es biju izīrēts. Es būtu savāds. Mūsu draugs Nunci jau man gribēja atpakaļ uz Ventspili. Kāds? Kā tu gribēji palikt tur? Nu, es jau cerēju, jā. Bet tur vispār bija interesanti, zini, es biju, man bija no sākuma īres puses sezona. Un tikko man tas īres beidzās, man bija variants braukt uz Krievijas pirmo līgu, uz FNL, uz, kā viņi saucās, tā komanda, es jau aizmiršu. Labi, tas nav svarīgi. Es aizbraucu uz Turciju, jau prom no Skotijas. Tā kā viņu man tur līgumu doda visu. Un es sežu, man tas treneris pazinīšu, mums vajag tev atpakaļ. Un vienkārši pierunāja man. Un es atteicos, nu, palikt, jo tur bija nauda baigā, manēji aģenti. Uzrakstu to summu, ko es tur būtu da... Tu tiešām brauks prom? Jo man tur nebija liela alga Skotijā. Skotijā, jā. Jā, tur kaut kur, nu tur nebija. Es saku, nu jā, es gribu braukt, zin kā, mēs tur pirmā vieta, tur... Nu, hype stavēja, jā. Jā, tur atpūšamies, viss forši baigi gribas, zin kā, atpakaļ. Un atmosfēra. Tas treners tur arī Krievu komandā, viss priecīgs, mēs... Nu jā, davai, parakstam tev. Un nē, es pateicu, nebraukšu apkaļ, aizbraucu. Uz Skotiju? Jā, piezemēju uzreiz uz spēli, pat taisnā nospēlēju spēli. Bet vēlāk uz Ventspili pēc uzreiz? Nu, pēc sezonas, nē. Nē, to pagarināja. Tā bija īras pussezona, tā kā pagarināja vēl pussezonu. Jā, līdz sezonas beigām, nospēlēju, vinējām to kausu un tad viss, es atgriezos, jā. Ā, viņi tevi negribēja paturēt, kad tikā tālāk? Nu, es to es līdz galam nezinu, jā, jo es zinu, nu, man Nunc jau teica, ka viņš grib, lai es palieku un viss. Jā, un nauda ziņā Ventspils un Skotija? Nu, Skotijā bija vairāk. Nu, tur divreiz vairāk varbūt. Un tur arī vēl bija, zin kā, es atbraucu uz Ventspili. Un prezidents vecējais bija spēlums. Vajadzēja man laikam pagarināt līgumu. Un viņš vienkārši izsauca man pie sevis tur uz ostu.
pagarināt līgumu. Un es zinu, tās domāju, o, es kaut ko tur baigi uzspēlēt Skotijā. Viņš sēž savā kabinetā, uzliek kājas, aizkūpina cigāru. Nu, kur, gdzie tu tam baltāls? Es uzreiz, nevien kapeiku nepieliks man. Nē, bet viņš super cilvēks. Nu, tikai labākās lietas par viņu atlīk. Tieši tā. Bet tajā brīdī, jā, tāds... Nu, viņš... Es pats pasmējos pie sevs, bet domājam... Psihologija, jā. Lai nedomātu, ka tagad tu tev maisu iedos. Jā, tā kā... Jā, Skotija, nice. Izklausās jautri pateicībā tāds, nu, tāds foršs. A kas tu no Skotijas tev paliks atmiņā, izņemot futbolu, es domāju? Invernis jau... Kas? Svinības droši vien visvairāk. Ah, nu, kā mēs kļuvām, ja? Jā, mēs kļuvām čempioni divas nedēļas līdz sezonu, tā kā vēl divas spēles vai trīs bija palikuši pat. Dzērumā spēlējā? Tur mēs sanākām, bijām mājās pēc treniņa. Jā, pēdējās spēles, jā. Nu, es par pēdējās. Bija, nu, tur kaut kādas spēles notika, nu, mēs bijām mājās pēc treniņa un viss sazvanījās vienkārši kaut kādas, nezinu, pusstundas laikā, visi jau pabām, visi komandi, nu, jo čempioni, zinu, sākās. Un mēs to visu nedēļu tur nodevu normāli. Un pēc tam izbraukuma spēle. Es no rīta atnāku. Nu, tur jau nav somas nekas, jā, nezinu, kā tur viss sakārtots. Es vienkārši to bagāžnieku autobusu ataisu. Skatums, tur nav vietas, tur tikai kastas stāv. Ar alu? Jā. Nu, Skotija alus vienmēr ir autobusā, bet tur bija viss piekrauts. Kur mēs braucam, jā. Skaidrs. Ekskursija. Jā. Un mēs aizbraucām. Nu, tur vāja komandas spēlēm, bet mēs jau 7-0 tur vinējām. Es vēl labu aizsargu spēlēju tajā spēlē. Un tad mēs braucām apakaļ. Un tad treners atvērās arī, viņš tur normāli. Viņš klusās pēc PPK izbraukumā. Viņš zina, kā galvies, viņš brauc tā, kaut kāda maza pilsēta. Es zinu, šitien mēs ar Rangers dzērām, kad mums bija čempionu tituls arī vinēja. Mēs vienkārši iebraucām iekšā, tur tāds vecs stands. O, Terī, viņi pazīstās. Viņš visi, nu, dzērām visu tur, bet kādu stundu un pasēžam, braucam tālāk. Un tā mēs kāds 2-3 reizes apstājāmies. Oji, labi. Nu, visur viņi nepazina, protams, bet nu, tā viena vieta, tur viņš tošiņ bija sēdējis. Terijs Bučers. Jā, tas bija tāds militārs veids. Mēs šā līdzīgs tās bija, kad kaut kādā teātri braucēja no Ventspils, man liekas, izrādās kaut kādas. Nu, aptrūkstās Dagvijā, kā saka cilvēkiem, bet tie jau pār desmitiem. Tur celinās kafēnīs tādu, tur viens aiziet kaut ko tur. Nu, nevar kaut ko sarunāt vai kā, nu, nevar viss. Un tad bija brīdis, kad vienīgais variants vienam vecmeistaram, tā kā ļoti tautā zinājumam ielēt, ej tu! No, iedevu visu, ko vajadzētu. Klausies, tu par Skotiju tā atceries baigi pozitīvi, bet, nu, es, cik es zinu, cik es tā saprotu, tur arī diezgan viņi tādi gan treniņos, gan spēlēs, nu, tough, asi? Tā saka. Aģērbtuvēs, vod, kad neiet, nezinu, treniņos, jo es esmu piedzīvojis kautiņus, kā ar to bija Skotijā? Bija tādi? Nu jā, bija daži tāds, kautiņi nebija, tas, nu, viss trakākais bija tas treners, nu, viņš varēja ritīgi aizsulties tur. Viņš tāds, nu, viņš taču nekāja sist. Nē, jā, nu, viens mums tur bija kapteins, tur bija vietējs, tāds vits kapteins, viņa anglis, bet viņš tā baigi labi uzvilka komandas, viņš tev neļauj atslābu, zin kā. Viņš tāds, nu, turēja visu komandu, var teikt. Viņš tagad bija. Jā, viņš nebija kapteins, bet, nu, pa īstam tur bija, jā. Bet, nē, normāli. Viņš tikai man Džeki teica no to trenera, kad ja kaut kas neiet labi, nenotur galvu, tad viņš tev uzklupa, zin kā. Ja tu noliec galvu, viss viņš tev nāk virsū. Jā, un tad viena spēles atceras, mēs tur kaut ko pirmo puslaiku zaudējam, viņš sāk ienāc, viss sāk mētāt, viņam viņš vienmēr pudeles tur viss pa gaisu lido, viņš psiho, viņš grib, zin kā, parādīt to uz to brīdi, lai visi saņemās. Vienreiz viņš to flomīt aizmet pret sienu, viņš tā divi džeki sēž, viņš pārplīs un viņam tā pār, nu, spēles formā pa diagonāli uzīm. Viņi tā sēž, viņam vienkārši tā strīt pa diagonāli. Klausies, bet visā karjerā bija kautiņi, kurus var, ot, uzreiz es tev jautāju atcerēt. Tur gāja karsti pēc tā pārtraukuma vai pēc spēles ģērbtuvēs? Nē, kautiņus es neatceros. Nē. Tieši pa spēli, pa to, ka, nu, kaut kas neiet vai tā, nē, man tā nebija, nē. Nu, tā, ka karsti iet, tur bieži bija, nu. Fuck. Atgriez Skotija. Ventspils atgriezies. Pie Jurīša atskrēja tu, kad jā. Es biju? Jā. Jā, biju. Pie Nucijot, jā. Zaudējām mēs čempionu titulu. Man liekas, trešajā pat bijām.
Vai otri? Nē, otri? Otri? Man liekas, Liepā, jā. Nav starp... Nē, nē, kāda Liepā? Skontor, Starkov. Tas ir 10. Gads, pareizi? Jā, pareizi. Yep. Jā, jā. Mēs ar viņiem spēlējām. Es biju labākais spēlētājs. Bet, zini, ko es no tās sezonas atceros? Tu kā viņš bija labākais spēlētājs? Nē, Šteinboram, viņš no Stūrīša iegriezis. Tu atceries, Ventspilī? Nevis es. Vēl, ja iedomājies, šeit ir vārti. Pāvela, šeit es centrēju labo kāju un iegriežu tālajā stūrī. Man vienkārši noiet no kājas bumba un vēž. Nu, vēž, Ventspils vēžā. Nu. Pāvels toreiz nebija laimīgs, viņš līdz sezonas beigām. Viņam Černuha uznāca. Jā, Černuha uznāca. Pēc Skotijas, tas tāds... Nu, likās, jā, solis atpakaļ. Nu, jā, jā, man noteikti. Jā, jā, es noteikti baigi tā. Nebija priecīgs par to. A tev nebija variantu tam? Izpirkt, nezinu, pateikt, kaut kā tur. Nu, davai, nu nē. Nu, nu nē, tu, nu, man jau līgums ar Ventspili, ko es varu, es jau biju izīrās. Jā. Tas neko ne... Viltīgi, viltīgi. Jā, bet tur jau es, tālāk jau bija, es sezonu nospēlēju no vasaras līdz beigām. Desitā. Jā, un tad es aizgāju tāpat prom. Uz ko? A, tev līgums beidzās? Nē, tad es... Atkal īra? Nē, īstenībā kā tad bija? Uz kuriem tu aizgāji? Es aizgāju uz Spartak, uz Slovākiju. Trnavas Spartak. Tu, ko tagad Aldu spēlē? Jā, tajā paša, jā. Tur divi džeks, tad starp citu Magonas biedu vēl spēlē. Jo projām? Kapteins, jā, jā. Bet viņi atgriezās jau pabeigt. Nu, tā kā karjā. Es neatceros, ka... Es tikai atceros, ka es aizbraucu tur uz pārbaunē. Un jau tur gāju runāju pa līgumu parakstīšanu, un man prezidents zvanīja. Jo tad visi mani aģenti spēlētāji gāja prom no Ventspils. Tur bija vispār kaut kas viņi tur jā, laikam, tur bija kaut kas vispār ar līgumiem, tāpēc es neatceros. Kaut kas tur ar līgumiem bija. Es neatceros vairs tik sīk. Es arī prom aizgāju. Man beidzās līgums, es aizgāju prom uz Nu, visi, kas mēs bijām tie aģenti, Čirkins, jā, tur visi, visi gāja prom vienkārši. Un es atceros, man prezidents paziņoja, viņš teica, nu, tur viss apmierina, tu toši vien gribi. Un es saku, jā, jā, jo te ir, nu, labāks līmenis un tā, izrunājamies normāli, viņš tāpēc saka pa viņu tikai labākās lietas. Un jā, nu, es aizgāju prom. A tur tev nulīte stāv tur navā, ja es nemaldos. Jā, tāpēc... Trauma? Neiepatikies? Nē, nē, trauma. Es parakstīju līgumu. Pirmā nedēļa mums bija trīsreiz dienā treniņi. Nu, kā vienmēr šitie varianti. Un... kas ir šie varianti? Nu, tās valsts Polija, Slovākija, Čehija, viņiem galvenais ir treniņš, nevis spēles, viņi skrien, trenējās. Nav slēdz skrien, jā. Jā, jā, nu, trīsreiz dienā tad paspēlē, un tad bija spēle beigās, un es vienkārši man iedeva bumbu, un nevienu blakus es apsādināju, un cels iesprūda. Viņas ieplīs un krustiniskās, bet nepārplīs viņas. Kombo. Ieplīs, jā. Nu, viss, un es tur vajadzēja taisīt operāciju. Un tikko bija parakstījis līgumu, un arī tur viss tā, zini. Un es ar citu vēl prezidents man pazvanīja. Varbūt tu gribi domāt uz Ventspili, nu, mēs tev izārstam, kā vienmēr Ventspili, tas par to attiecās ļoti labi. Un. Bet, nu, es teicu, nē, nē, mēģināšu te patās un tā. Un... A līgums tev uz cik bija ar Trnavu? Man liekas, uz divām. Jā, divas laikam bija. Bet tā ar neko, jā, satraumējies? Un... Jā, es teicu, pusgadu, kamēr es tur tiku strīps apakaļ, man liekas, trīs treneri nomainījās. Nu, tur, tā tu paliki! Jā, nu tur tāds ārprāts arī bija. Kādās ir ārprāts? Nu, tur fani, tur nav tie štraki fani. Nu, šogad sapratu, jā. Ā, tu biji tur, jā? Nē, es nebiju, bet es gan Rīgā viņa bija, gan redzēju video no viņiem jauns stadions, tagad es saprotu, ka tāds, nu, nopietns fanu līmenis tāds. Nu, viņiem ar to Bratislavas Slovāku pirmā debi. Spēle, kad es tur atbraucu uzreiz, bija bruņu transportieri katrā stūrī. Viņš tā bija tie Spartaka fani, ka mēs serijā tevērā bārā pirms spēles, ir Aldis spēle, ka bija. Es grījāņiem saku, nu, kungs, tais vlogam aiziet novinterviju kādu no viņa faniem. Viņš saka, Ska, viņi tad, nu, okay, liela sportiska vīri, nu, viņi sēž darbu valu. Ska, nu, aizēj, paprast kaut ko. Tur respekts tāds, ka labāk nevajag. Bet tur tas darbīs tāds, jā, jā, nu, nopietns. Bet pirmais bija, mēs uz turien aizbraucām uz pārbaudu ar Solojo kopā. Jā. Un pirmā, nu, mēs tur ko divu dienu treniņu pēc tam braucām ar Čehiem spēlēt. Ar autobusu kaut kur uz kalniem. Bišķiņ pāri robežai tur. Braucam tie uz kalnos, mēs ar salu tur, tā, nu, kur mēs braucam, tā kaut kā pļāvā spēlēsim, zini.
atbraucam, tiešām tāds mazs stadions, kaut kāds divas, trīs rindas apkārt, sēdvieta, zini. Es skatās, un mēs izbraucam, viens autobus, otrs autobus, šeit mūsu tie fani brauc vienkārši uz toju. Brev, viņi jau tur, brev, mēs tos čehus to, viņi tur zina. Es jau, mēs esam sali tur zitā, kas te būs. Sākām spēlēt, tad viņi tur kaut kādā, Žilina, man liekas, bija tā komanda. Žilina ir Slovāki. Ne, Žilina, bet Žlin. Ā, Zlin, jā. Zlin varbūt, jā. Nu, es toši neatceru. Nu, jā. Sākām spēlēt, tad spēlēt. Nu, grūti mums tur iet, karoči, viesi tā vienu golu, un vienkārši tie visi fani uz laukuma, čehu policija ar zirgiem tur kaut ko dzenā. Tiesnes, 15 minūtes gaidām, kas pauzīt, ja. Tur Džeki skrien bez zobiem, mums virsū, jā, tur, bre. Un tad mēs sapratu, kur es atbūtu. Ka tu nevar haltūrēt baigt. Jā, tur būs nobiedni. Pāruns ar... Un tā arī bija. Sezonas vidū, slikti rezultāti. Es tur ar savu klibo kāju uz treniņu, zini, vienreiz nedēļā atnāk, nostājāmies aplī, treners tur sāk kaut ko runāt, es skatos, no stūra tur kā 30 veči tie nāk, es nu, zini, to skatos, kas tur būtu, tā treners malā, viņi nostājās mums apkārt, un sāk tur, bet pa Slovāci, nu, tur savā valodā viņas tur slānīs konkrēti, un sāk, ka fani tagad vairs tribīnēs nebūs, jūs slikti spēlējat, un tā arī mēs līdz nu, sezonas beigām nebija fanu. Pie tukšām tribīnā. Nu, tur pensionāri kaut kādā sēdēja. Jā. Nu. Tev tas liekas normāli, vai ne? Nu, ka fani šādu paužas savu attieksmi. Nu, nē, nu, tas nav normāli, bet atkal tie fani, kad viņi ir tādi, tas, nu, tas neatsver, nu, tā izbauda tā spēles. Bet tu labāk spēlē, ja tu zini, ka ir, ot, man tālīt mašīna, nu, polijā. Mašīna sadzinās. Polijā bija tāpat, es, laikam, jau stāstīju šito stāstu, derbijs bija, es atnācu un nespēlēju traumētas, biju atnācu patrenēties uz mūsu stadionā, spēle bija izbraukumā. Mm. Es skatos mašīnas, nu, ačaļi jau atbraukuši uz stadionu, lai brauktu uz spēli. Ja man bija, tipa, treniņš un es ietu skatīties. Skatos, atbraukuši tur lejuši. Nu, visi saliek mašīnas stadionā iekšā pie laukuma aiz žoga. Domāju, ko tā? Nu, cik, nu, jā, mēs gribam uzvarēt, bet var dažādi būt. Kamēr mēs no spēles brauksim, mums, ja paliks pie stadiona, mums sastīs mašīnas. Es domāju, opa, okay. Nu, tas... Nē, nu, tas ir, jā. Tev tā... palīdz vai nē? Man liekas, ka tas tieši varētu arī traucēt. Nu. Nē, nu, tas traucē, jā, bet tās atmosfēra, kad viņi tur ir, nu, tieši tribīnas. Nu, jā, tas, es saprotu. Bet var jau arī bez tās. Bet var arī... Nu, jā, bez tās, protams, jā, tas ir, nu... Pārspīlējums, man liekas, tāds, nu, huligānisms. Tas ir huligānisms, tas ir legāls huligānisms, jā. Nu, bet tas ir raksturīgi šitām valstīm, jā, Polija. Dienvidu Amerika. Tur vispār šauj nos cilvēkus. Nu kā, nu ir tas tās. Nē, zinu. Tā, nu, un tiki vaļā. Uz dienu gadiem ir līgums ar šo tēteru Vasas Spartaku. Jā. Bet tu jau pēc gada nokļūsti citā skaistā Spartakā. Jā. Jūrmalas Spartakā. Tā sanāk, jā. Tur bija tā, kad atnāca jauns atkal kārtējais treners. Man liekas, nu neatceras, kurš viņš pēc skaita bija. Un viņš saka, nu, Čeks, viņam uz manu pozīciju tur ir spēlētāji un tā, nu, tu vari palikt komandā, tu vari, nu, tā kā mēģināt pierādīt, bet, nu, tu droši maz spēlēsi, tev trauma nopietni bija un tā. Nu, tā es domāju, nu, es lauzu līgumu, tur noreitinājās ar mani kaut cik normāli. Un... Bet kā Čehijā? Tu stāstīji, Skotijā labi pasēdējāt pēc spēlēm. Slovākijā. Tas ir, bet kā Slovākijā? Slovākijā katastrofāli vispār tur. Slikti? Es nezinu, nē, es tev nekad prasīju, kā tev bija Polijā. Tur kolektīvs labs bija? Nē. Nē. Nu, tāpēc man bija Polijā vairākas reizes piedāvājums spēlēt. Es nekad nebraucu strienu dēļ tā, jo es biju bijis Slovākijā. Nē, nu, es esmu dzirdējis, ka ir bijuši normāli. Nu, mums bija nē, tā, nu, arī, jā, jo mums bija tā, ka vienkārši, kā es sapratu, kad es atnācu, tur atnāca pirms Euro 2012, kas bija Polijā, Ukrainā jauns. Tad, toreiz tāds bums bija Polijā. No, jā, visi gribēja būt blakus futbolam, tur daudz investēja naudas, tur bija, naudu, tur visu, un tur atnāca cilvēks. Un sāka būvēt tur no jauna komandu. Tur bija poļu tāda komanda normāla. A te, kad es atnācu, tur bija 14 legionāri un 12 poļi. Nu, es šito jau arī stāstīju. Nu, tur bija divas komandas no, iekšā. Jā. Divas. Sadalījās viss. Jā, nu, un es ar Leišiem runāju, tur mēs divatā, trietā runājam.
lietuviski polis var pateikt, runājiet Gertuvē, lai visi saprastu. Jā. Es saku, nu es nezinu, nu tipa vēl es tikko atbraucu poļu valodu, es vēl nezinu, es tiešām nezināju. Mm. Runājiet angliski. Es saku, nu, nu viņiem tur visi var šitas, nu tur nebija. Nu jā, nu man Slovākajā ir tāds pats kolektīvs, tur vispār nebija. Varbūt tie leģionāri nebija tik daudz. Es neatsvētu, kaut āfrikāņi bija, jā, un, nu, tur jau čehi daudz arī, nu. Nu, tie jau neskaitās leģionāri. Nu, jā, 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 bet tāds, jā, es tad izbaudīju laiku, pa cik es biju brīvs laika, tad bija pasaules čempionāts hokejā, Bratislavā. Es tur bieži biju spēlē, man draugi brauc, cilvēki. No, ko es varu darīt? Nu, traumas. Jā, un tad es tur, vīni tur pat blakus bija normāli, tur tādā ziņā bija. Eiropas centrs. Jā, jā, pusstundu tur vai apakaļ tā, jā, bet futbola ziņā katastrofa, nu, laikam nevajadzēja braukt. Nu, nu, nu nebūtu nu, bijis nezināt, nebūtu stāstīt, ka tur nav Znaldu tik labi. Znaldu prikup žuba v Soči. Tālāk sakot, divi gadi Jurmalas Spartakā. Jā. Virslīgā. Mājās. Tu nekļuvi par čempioniem? Nē, nē, es aizbēlu pussezonā prom. Nu, mēs, o, ko mēs tu brauc prom? Daudz man prasīja. Gaurišs tev prasīja? Nē, Gaurišs Liepājā bija. Nē, līdz šempionu sezonai Spartakā tur vēl tālu. Tas ir 11. 13. Gads pirmā reize. Kā tev ātri karjera? Paga, mēs... Mēs esam tikai izrunājām 4 gadus. Jā, tikai 4 gadus izrunājām, jā. Bet tur ir vēl reāli. Bet, jogodīgi, tevi tikai tu kreklus kolekcionēši vēl kamādu? Man ir, nu mani krekli man ir, es nekad neņēmu no pretniekiem, es nekad nemainījos, bet savu kreklu man ir. Tas skapīts pamatīgs, jā? Jā, nu ir, jā. Bet, ok, atgriezies, tu teici, no Ventspilī it kā bija, nu, forši un tā, bet nebija variens uz Ventspilu, varbūt atpakaļ atgriezties, jo Spartaks tā laikā, nu, nebija baigā superkomanda. Nē, tu jau vēl nezini, vispār, es spēlēju pirmajā līgā Spartakā. Es atgriezos, sanāk, vasarā, es vasarā atgriezos, nu, es biju tikko pēc operācijas, jā. Es tur skrēju pa aplu un kliboju vēl, bet man Ventspils sauc. Nu, tā kā es varēju pie viņiem turpināt rehabilitāciju. Nu, šī to jau neveiks spēku paņēma pēc polijas atpakaļ. Nē, bet jau nebija bez pavaldes, liekas smiltis. Jā. Nu jā, nu manai aģenti vienkārši Spartakā bija. Nu viņi atnāca, jā, uz klubu kā. Jā, bet tur bija tā, ka sezonas vidus bija, viņi to izlēma darīt. Un tur meita jau bija visiem priekšā, tā ka viņi jau ir garantējuši vietu Vislīgā, un Spartaks varēja pretendēt uz otro vietu un pārspēlēm pret Tamaz Olimpu. Jā, un viņi, nu, davai uzspēlē, nu, nu labi, es taču nevarēšu, tur zini, nu, un te es tur kaut kāds divus mēnešus uzspēlē. Bet pats galvenais, ja Spartaks neieņemtu otro vietu, netiktu uz pārspēlēm pēc tam uz Vislīgu, tā Spartaka vispār nebūtu Vislīgā. Un es iesitu pēdējo golu. Jo mums no sezonas vidus nevarēja zaudēt nevienu, visus vajadzēja vinnēt. Atceries, mums bija 4 kolumbieši. No, nu, viņi tur visu spēli taisīja. Un mums viena no pēdējām spēlēm pret Audu, tur Ķekavā. Un, nu, nevar iesist, viņi tur kaut ko būdījās. Un es kaut kādā 92. Iesit, vinējām, tur 1-0 vai 2-1, man liekas. Mums vēl biezais vārtos stāvēja, es atceros. Viņam Spartakā? Jā, viņam Jurka Ģionovs ielika tā devītnieku. Ā, vēl bija 1-1, un es kaut kādā 90. Minūtē 2-1 izrāva, un mēs tikām uz tam pārstālēm. Tad nebūtu izrāvis, nebūtu Spartak Jurmalu. Jā, es vēl atceros, ka Tamaz bija atbraucis uz mūsu spēli pastīties, nu, uz tiem kolumbiešiem, tāpēc, ka mums bija jāspēlē pārspēles. Un kaut kur spēle, vēl nebija spēle beigusies, viņš aizgāja prom, domāja, ka mēs jau visi netikām. Mm-hmm. Un es iesita, un mēs viņus pēc tam pārspēlēs. Jūs ne... vinējāt to? Jā, jā. Nu, tur kolumbieši to varbūt neatcerēs. Bija. Viņi, nu, viena no stiprākajiem leģionāriem nopietni. Nu, kas tur bija? Ruāns, ne? Ruātās bija, Moskera bija. Pārējos neatceros. Danija vēl bija tāds. Viņi visi uz divi bija Naļčikas Spartakā, pēc tam Krievijas Premjerlīgā. Un Belgradā vēl jā, bija. Belgradā, nē, divi bija Belgradā, viens jā. Bija Naļčikā. Nu, viņi tiešām viena no stiprākajiem leģionāriem, ko es redzējis. Bet viņi, nu, tādi vienkārši, nu, paši pa sevi, zin kā, viņi tur nav baigie profesionāli tā, bet, nu, viņi uz laukums vienkārši. Tad sanāk, ja nebūtu Bulvītis, Spartaka... Nebūtu. Būtu varbūt kaut kāds cits nosaukums visdrīzāk. Nu, tik tā, es negribu sev. Bet, nu, Spartaks iespējas nebūtu. Nē, bet, nu, Virsrakstis tāds būs. Jā. Ja nebūtu Bulvītis, nebūtu Spartaka. Pieliksim punktu to Spartakam. Nauris Bulvītis, nebūtu es, nebūtu Spartaka. Maskavas Spartaka.
Klausies, kamēr mēs davai no klubiem mazliet aiziesim projām, no kura kluba tevi uz izlases pirmo reizi izsauca? No Spartak? No Spartak. Oh, jā, nevis no Skonto. No pirmās līgas? Nē, vismaz virslīgā. No virslīgas? Starkovs? Jā, jā, Starkovs. Un Spartakam tad galvenais treneris bija Blagani Dieržins. Jā, tad es domāju, ka viņš tur, jā, pateica pāris labus vārdus par tevi. Nu, droši vien. Jā. Bija pārstāk? Nē, nu man jau gribas domāt, ka es baigi labi spēlēju, bet nu droši vien jā. Nē, tās ir muļķības. Jā, es jau esmu pieaudzis. Jā, tu jau neesi puika. Bet bija pārsteigts. Gaidīt, nezinu, zin kā. Izsaukumu. Tu ir tādi brīvi, piemēram, es negaidīju, ka man izsauks. Man bija maz gadu, jā, es Rīgā tur situ golus, un tad vienkārši man, es nezinu, vai neteica treneri, ka pa mani interesējās. Vienkārši, op, izsaukums. Šoks. Ja kā tev bija? Nu jā, man jau, man liekas, tad bija 25 gadi, man liekas. Es izlasu, man pirmo reizi izsauku, man šeit man bija 25, jā. Tur kaut kāda signāla tāda bija. Tā kā, nu, es biju izbrīnīts, jā. Bet nebija tā, tas nebija tāds, zini, pārsteigums. Tā kā tu saki, tāpēc, ka man pirms tam tur kāds kaut ko teica, nu, varbūt nu, tur bija, kaut kas bija. Jā, jā, tāda, nu, tāda jā, kaut kāda signāla bija. Bet, nu, protams, jā, nu, pirmajā brīdī, tad vēl bija izlase tāda, kur bija grūti tikt. Jā. Jā, kad tevi izsauc, tas tiešām bija kaut kas tāds. Notikums, nu? Jā. Nu. Nu, ja mēs tagad centra aizsargus atcerēsimies, Gorkš Ivanovs, Kļāvā, jā, jā. Kas tur vēl bija, kas tur tik nebija, Kačānos, jā? Nu, Kačānos un vairs nebija jau, jā. Nebija vairs? Jā, jā. Bija tur konkurence. Bet reāli tu divu gadu laikā nospēlē 9 spēles izlasē? Nevar būt. Nav tik daudz. Nē, nē, nē. Nē. Es taču biju kāds 4 gadus izlasē. Nu, jā, jā. No sākuma jau es nespēlēju. Ah, nu. Es skatu to, ko tu biji laukumā. Tā. Nē, tu divos gados izlasē nenospēlē 20 spēles. Ja tas... Varbūt, varbūt. Nē, nē. Bet, ko es pamanīju, tad Lietuva. Okay, tu debitēji 12. Gadā pret Lietuvu. Baltijas kausā, jā. Nu, iesi te uzreiz, tu no... ne? Nē, uzreiz neiesi. Nē, rodi. Bet vispār tevi divi goli un abi pret Lietuvu dažādās spēlēs. Tā kā tev lejš, debija pret Lietuvu, man bija vēl trešais, es tev pārteikšu. Vēl es trešo iesiet, kur neieskaitīju. Nu, vēl turāvs, nu. Un vēl treniņā. Bet, interesanti fiška, ka, es zinu, ka aizsardzības parasti nemaina, jā. Bet tev tiešām, tev debijas spēlēja 7 minūtes tikai, un pārējās visas 18 spēles izlasē, tev bija pa 90 minūtēm. Nu jā, tā kā... Nu, centra aizsargus. Zinu, kā bija pret Baltijas kausā, tur jau parasti dod iespējas arī citiem uzspēlēt, un... Ne, tāpēc deva tev, iespēju uzspēlēt. Jā, zinu, ko es atceros. Mēs spēlējām Igaunijā, un mēs vinnējām viņus 5-0, un Savčenkovs dabūja sarkano kartiņu. Kurš gads? Nu, tad, kad man izsauca pirmo reizi Baltijas kausa. Kur, 12? Jep. Nu, es nebiju tad pēc traumas. Man, 12 gads. Es atceros to Baltijas kausa. Jā, Savčenko dabūja sarkano, man uz beigām izlaida vienkārši tās 7 minūtes, lai noturētu, nu, vienkārši iedeva iespēju. Pozīciju. Jā, un tajā brīdī bija tikai, man liekas, otrs centrais. Kļavuns Savčenko, un es biju trešais. Varbūt vēl kāds bija. Jā, un Savčenko izkridaļa, un mums bija jāspēlē fināls ar Somiem. Tas bija pirmais Baltijas kausa, kur Somus, man liekas, pieaicināja. Jā, jā, jā. Tad... Mēs finālu spēlējām pret viņiem, pa pendelē vinējām, es atceros. Andris, man liekas, tur izvilk. Vairākas. Kur tur Andris var izvilk? Kur Andris, kāpēc nav ciemos pie tevis? Neceļu klausuli šodien redzēju, lai kāds sporta parkā trenē, bet... Tad Vaņies tagad kaut 17 izlases, 9 izlases. Pagaidu, viņš ir Rīgā tagad? Jā. Jā. Uzvanim, uz tevi pacels klausu. Bet es biju pārsteigts. Es viens brīdis, ka tu izlasēji no Spartak, jo man likās, ap tiem gadiem tur ir Skonto uzspēlēja. Ja? Tas bija tā, aha, nokļuva Skonto un nokļuva izlasē. Kāda sagadīšanās? Nē, tur bija pirms. Nē, tur jau, nē, tur jau tas jau tas laiks, kad tas nebija. Nē, nē, tas... Nu, tik izteikti. Tas izteikti, jā. Tad, jā bet pēc Starko tu vai nebija? Jā. Kam tu divus leišiem divus gols? Jā, divās spēlēs, bet leišiem divu gols. Vienu zin, kam šitam Karči Marskas. Atceries? Nu, vācam, nu, protams, ka atceros. Bet es atceros, ka mēs Slovākiem, laikam Renčiks iesit ar roda Rīgā. Jā, tu, man likās, ka... Zin, tur man vajadzēja iesist golu, atkal viss. Man vienkārši bumba nāk uz tukšiem vārtiem. Māris man mugurā pagrūta, tāpēc, ka viņš 30 tos vārtus iesit. Un, zin, ko, un viņš aizlido garām, ar Renčiks aizmugurē stāv un tukšos, bre.
Nā, tu gribi pateikt, ka Māris Pintis... Es viņam, viņš domā, ka es viņam atņēmu 30 galtu. Bet es vispār es varēju iesist tukšos vienkārši. Jā, bet vispār tu tajā laikā, kad tu pats minēji, kāds sastāvs, kādi aizsargi izlasē, kādi spēlētāji nosacīti ar vārdiem. Un nebija tāds jautājums, kas tu tāds esi tagad izsaugs, kas tu tāds 25 gadi, nekāds jaunais talants vai neesi? Nu, ko tu šeit jā, vispār, pie mums bija. Klubiņā? Nē, es vienkārši, man liekas, biju baigi priecīgs, kad man izsauc uz izlasē. Man liekas, ka Latvijas izlasē, nu vismaz es, nav tā, nebija. Jā, nav cīņa par kādu, jā. Nu. Galvenais, lai vinē, pats galvenais, nu, ja labs rezultāts, tad viss kaut kā, nu. Treniņos visi vienalga mauts, bet nav tā, ka tur skaidrs, ka es pirmajā dienā neiešu pie, tur, nezinu, Laizānā vai kā tur, tur cita, davai, ejam, kafiju padzēt. Tāda nav. Nē. Un nav arī pārspīlēti, ka, o, davai, Nauri Bulvīti, tu esi jauniņais, davai, pārunāsim ar tā arī nav. Nav, nu, tas arī stulbi būtu. Man liekas, ka tur ir tāda, nu, vismaz tad bija veselīga tāda Jā. Normāla atmosfēra, darba, kur visi saprot, kāpēc ir atbraukuši. Auris Bulvītis, dzimis 15. martā, 87. Komanda Rīgas pašvaldības policija. Jā, kas tas ir? Tas ir LFF mājaslapā. Pirmā spēle. Krīgai, what the fuck? Pirmā Kurš to samainīja? Spēļu skaits 19. Nu redzi, netic, Nauris. Atveram mājaslapu. LFF, Nauris Bulvītis. Tas esi tu, tā ir tava seja, ja? Nauris Bulvītis, dzimis. Tad komanda Rīgas pašvaldības policija. Nacionāla izlases, un tie to es atsasīk apakšā, kur tu esi spēlējis, izlasē spēles. Tā. Kāds tev sakars ar Rīgas pašvaldības policiju? Nezinu, Mārups sponsors varbūt esi. Nē, viņiem Mārups pašvaldības policija būtu sponsors. Nē, nu bildēs redzu, tur augšā ir no Mārupas, jā? Jā. Nu nezinu, LFF, labs jautājums, jā. Davai, jā, tiekat galā. Tiekat galā, nu, Nauriem nav sakara Rīgas pašvaldības policija. Tu nav tāda komanda uz to. Mens? Nē, nē, nē. A tev starp citu bērns joprojām mācās ar manu bērnu vienā skolā? Jā. Jā? Mm. Kurā klasē? Trešajā. Sāku iet. Trešajā. Mm-hmm. Tai kurā skolā? Tev tas nebija, tas ir kurā. Teikt. Jā, bet kurā valstī, pilsētā? Te pat blakus. Vēl joprojām, viņš gadu, tev, pusgadu ir Rīgā. Tev joprojām mācās ar manā jau vienā skolā? Labi, labi, labi. Idiots. Jā. Gadās. Wow. Kur mēs palikām? Mēs palikām izlases konto. No, bet viens jautājums, tev tāds, ir kaut īpašība tev kā aizsargiem, ir īpašība kaut kāda, kas tu tev pašam besī, ka tu to dari laukumā, bet nu, tas vienkārši notiek visu laiku ar tevi. Nu, nav laika. Besī man tas, ka es lēni skrēju. Būtu es ātrāk skrējis, bet labāk spēlēju. Ātrums ir. Ātrums ir kaut kādas, tašo, man ir dzirdēts arī no aizsarga viltības visas tās, nu, kā tu? Pie standartiņiem, kā tu tur kāp uz kājām, pretinieki iet, tur elikonīti, kaut kā ielaži višķi. Es neteiktu, ka tu biji tāds pretīgs. Zin kā? Jā, es vēl esmu. Zolīts tu tāds. Skoties, atcerējos. Es vienu no pirmajām spēlēm, es pie stūrīt padod, es tur gan drīz goli iesiet, zin tā, nu, man nākošais iešu. Un Džiks man vienkārši pienāk aiz olām, bet vēl pagriežu. Man asa arī izspieda, es uz vietas paliku tur pat. Mums viņi gribēja iepazīties. Nu, es viņam tur mēģināju savā... Anglo. Palabāpies, bet... Treneri Jurī? Jā. Mums arī spēl pret Jāku. Ir plāns. Ir plāns. Tad tu toši neko nevar izdarīt, kad tev pagriež šitā. Dažreiz patīkam. Skatoties, kas tev ir. Par izlasi lielākā tev spēle, nu, nezinu. Liela. Man kaut kā baigi atmiņā palikusi Japānas izlases. Izbraukumā bija spēlē. Tu arī spēlēji? Jā. Tu arī? Es, jā. Nu, tās spēles bija, tur viss ir tie pārlidoju. Katrā jau arī, ne? Nē, bet man, kāpēc palika atmiņā tā spēle, tāpēc, kad mēs spēlējām, pirmkārt, es neatceros, janvārs vai februārs bija. Mēs tikko sākām mūsu saucamo Precizlonku. Nu, viss vēl nebija gatavi tur tā. Nu... Ar kurā komandā tu biji? Ventspēlē? Nē. Nē, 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 es biju. Spartaka laikā. Es vienkārši es tev pārtraukšu pēc tā Kobe. Pilsēta saucās Kobe, kur tagad nesam tur Iniesta spēlē. Tas basketbolis bija.
divas smiltis, bet nē, pilsēta Japānā un, nu, tas pārlidojums tur viss un es atlidoju, atbraucu līdz Ventspilī, tur, nu, diennakti laikam ceļā pavadīju un man nākamajā rītā bija jābrauc uz draudzības spēli uz Gargždaju. Un no četriem izlašniekiem es atnāku uz to autobusu. Es saprotu, ka es viens, nu, mēs četri bijām no Ventspils, ka es esmu viens. Es tāds Pagā. Līdz šim mēs tur rakstījām, ka ceļš, ka mēs tur mums bija spēle, kas sagruši. Kučinskis, nē, nē, jūs braucat. Es ok, aizrādās tur Smirnovs, Vitālijas, es necēlos vēl. Gali nastopaļīt, tur kaut kas šitas, es vienīgais, es vienkārši apgulos autobusā, pamodos Lietuvā, nospēlēju puslaiku, iegulos autobusā, pamodos, nu tur tāds sagurums bija vienkārši drausmi. Bet es atceros vairāk to spēli, kad Nu, mums tur grūti gāja. Nu, vazāja. Jā, bet tur bija tā, ka tā bija vienīgā un pirmā spēle, ka tu nevarēji paspēt pat pieskat viņam iesisties. Oj, man tādu daudz. Nē, nu kā aizsaks, tu vari uzbruc. Bet viņi spēlē viens, divi, un viņi, nu, viņiem disciplinēt. Nu, jāpāja, viņi tā spēlē. Nu, mēs nevarējām viņus pat noķert normāli. Tu gribi viņam sāpju uztaisīt, jo, nu, tu vismaz parādīt. Tu pat to nevari. Nu, tu vari, protams, kad nav bumbas un vienkārši... Nu, tas jā, tā es nekad nedarīšu. Tas es neviens tā nedara, jā. Nu, es saku neviens. Bet es vēl spēlēju pa labo aizsargu. Es atceros tos tur bija pret mani spēlēja Kagawa, viņš bija Manchester United, un Nagatomo viņam bez muguras laiks skrēja no Inter. Viņam tur... bija izlasa ļoti stipri. Jā, tā bija citi viņam izlasa. Honda tur bija... Nu, tu tos izbraukumus, kurus es visus gandrīz trāpīju, Katara, Angola... Katarā, jā, tu kur golies? Jā. Kad bija klāt? Spēlē tev? Tu? Nu jā, nu. Piedot. Tā es neko neatcerās, ne? Angola. Bija? Kad jā, Angola es nebija. Kad visi sadaga pie okeāna divā stundā. Hondurasa. Hondurasa arī nebija. Tas bija pirms, jā. Ķīna vēl bija pirms, jā. A, tad pēdējā bija Japāna? Japāna un Katara. Bija egzotika. Bet, ok, tev bišķi daudz komandas. Ir viss kāds gadījums, ka tev, no tevis komanda, treneris prasa kaut ko pilnīgi pretēji tam, kā tu spēlē un kā tu viss komfortā ar sevi un kā tu vispār dzīvi. Visu spēles izlasē. Uztrat futbolu, ka tu saka, nē, tagad mums vajag no tevis vajag to, bet es tās, nē, mums vajag to no tevis. Nē, tā ir, nu, tas, nu, Skota Angļu futbols, es līgu tu tur zemāk, nu, viņiem ir tāds nedaudz savādās, tur neviens tur baigi, tur divreiz atpakaļ piespēlē, tur fani var sāk svilt, zin, nu, ko tu tevi tur būmē, davai uz priekšu un cīnīties. Klausies, bet, nu, par izlases es nevaru, nu, kad jūs spēlējāt tur Kriauklis, Mihaģuks, tu, kā malēji aizsargi, man liekas, ka tas bija super mega nekomfortabli priekš jums. Nu, jā, priekš mums. Bet, nu, tad mēs spēlējām pietiekam zem, un tas, nu, nebija tik... Tā nebija jāmas vēl pārspēj. Pietiekam ir zem, un cik ir diplomātiski. Jā, nu, te vienkārši jādomā bija kā, nu, piesaktās savas vajās puses, bet, nu, jā, nu. Es vēl vienīgais nevaru tagad saprast, nu, vai tad vispār nebija mums malējo aizsargu tajā brīdī. Nekas nav pret ne tevi, ne Mihaģuku, ne Kriauku. Bet Es jau ne tik daudz spēles, paši, man liekas, vispār pāris spēles ar spēlēm. Nē, bet nē, nav, bija daudz, es atceros, es vienā malā, gan ar Ritusu, gan ar... Nu, jā, nu, Ritus, jā, Ritus ilgi spēlē, bet man bija malē aizsargā, es nospēlēju trīs varbūt spēles maksimums. Sorry, mēs šeit par futbolu parunājam. Jā, nekas, pagriežu par skaķiem. Tad Skonto nepalika parādā, tas vien ir daudz. Jā. Tev bija Starkavs, nē, vai Tamas jau? Tamas. Tamas bija, ok. Bet arī pusgadiņi tika vaļā no Skonto, uz Skonto un vienu sāmeni. Aizvēl tu Šveici, ko es parunāju ar Šveici. Kā Šveicē balēja pēc spēlēm? Tur tā īpaši baigi nebalēja. Aliņš vienmēr bija autobusā. Kas man pārsteidz, ka tur futbolis daudz pīpē. Nu, tā kā... Dušās arī? Nē, dušās nē, bet pie autobusa mierīgi, tā kā, nu... Nu, laikam no Itālijas kaut kāds. Itālijā mēs visi zinām, ja tur visi... Mēs ar citu šito ar Pāvelu runājām, piemēram, kad Nuncio bija,
Viņam tā pīpēšana bija pie dirsas. Nu, tu varēji... Dušās viss pīpēja. Jā, bet ja dzert, tad viņam vispār kā. Pāvils stāstīja par to pieredzi Skotijā. Tur vispār neviens nepīpē, bet visi... Nu, tā ir kaut kāda kultūra. Itālijā tur man bija... Nedzer un pīpē sportisti, bet Skotijā dzer, bet nepīpē. Lielbritānijā par Skotijā. Jā, Anglijā tas pats viņi tikai... Tikai alko. Jo ir tas brīdis, kad beidzot atkal pēc Šveicis, tu esi mīļajā Spartakā, Jūrmals, kurš nebūtu, ja tu nebūtu esi to golu toreiz. Un ir gads, kad Spartaks iet parakstīt Latvijas futbola vēsturi. Un tūdēļ kļūst par Latvijas čempioniem virslīgā. Un tu vienkārši pasaki, Džeki, paldies pussezonā un aizbrauc uz Angliju. Uz Angliju līga tu, kas pēc skaita, lai kas tā ir 4. līga. Ja pašā agenti arī? Nē. Tur no Skotijas pazīstamajā. Tur, nu, es biju iepazinies tur ar dažiem maniem. Kur Plimuta vispār atrodas? Nu, geogrāfiski. Tā kā no... Nu, ja skatās no Londonas, pa visam tur prom uz Francijas, tā kā nu... Uz leju? Nu, uz siltāko pusi. Tagad. Tur ir zikas? Nu, kā, nu, tas ir 4 stundas no Londonas. Tas ir tālu no Londonas. Nu, jā. Bet uz kuru? Nu, uz Francijas pusi. Tu zini, kur ir Bristol, tu zini, uz kur pusi? Bristolē? Nu, Cardiff, Bristol uz to pusi. Cardiff zinu. Cardiff uzzinu. Nu, brauc tālāk ir Bristol, bet tam... Bet sanāk uz leju. Dzievkā pulcīt. Nu, jā. Tur tuvāk pie Francijas. Pilsēta, tur Palmas, piemēram, tā kā. Nu, tā kā Francijā. Kā Brighton. Jā, bet tur atkal, nu, futbola ziņā, tas ir tā kā Daugavpils, nu... Neviens negrib baigi tālu braukt Daugavpili vai Rēzekni, piemēram. Nu, ja mēs Latvijā reiķinām, nu tā. Tad tas ir kaktā. Neviens negrib tur spēlēt. Jā, jo Londonā ir tik daudz komandas, tu iedomājies, cik tur līgas, un nu, tāpēc tur, nu, grūti pierunāt. Tad pilsēta liela? Nu, pietiekumi, jā. Bet forši pie okeāna tur, super. Bet man bija dzīvoklis un tieši nevis mašīnas parkingā, bet jahtas bija. Jā. Okay. Nē, nu, kāds tur neiedomēties lielāk, tas vienkārši, ka... Abarmoviča jahtas... Nē, nu tāds pārāk. Bet tu Spartakā normāli uzstādēji to, ka tu tiešā sezonas vidū, ka viņi iet pēc zelta, tu pasaki, vai veicējais braukšus kaut kādu 4. Anglijas līgu spēlēt? Nu jā, nu nē, nu futbola cilvēki jau saprot, ka tā ir 4. līga, kas ir... Protams, tas ir cits līmenis. Bet tur jau algas nemaksā arī, tur bija naudā problēmas, tāpēc... Jā, nopietni, Spartakā tā ir, jā. Tā bija. Tā bija, jā. Un tagad vairs nav. Arī Spartak vairs nav. Nu jā, pirms es atnācu, tur bija tāda noruna. Ja man būs variants, es iešu prom. Bija atnācu man variants un bija arī tā, ka es jau aizbraucu uz turi. Es līgumu vispār te parakstīju. Un viņi arī atsūtīja visus jau. Es braucu uz turi. Bez prasmatra? Vispār, jā. Un kas tur treneris bija vietējis? Nē, es esmu Skots. Es pret viņu biju spēlējis Skotijā. Tāpēc. Mums bija derbijs pret viņu. Tāpēc viņš zināja. Nu, Nu, viens no jūs. Jā, tu paziņi, kopēja aģenta tur bija, zinām. Nu, stāsti. Nebēdniek. Nu, kā tur bija? Es domāju, par ko tur bija? Nu, jā, nu, man atsūtīja līgumu, es parakstīju, aizlidojos turien, sāku trenēties jau visu, un Spartaks nedod to, nu, atļāvu spēlēt. Un sanāca, es pirmās divas spēles izlaidu, un viena no tām bija kausa pret Rakeli, ka viņš spēlē Rīdīgā. Tieši es domāju, satikšu viņu tur, Spartaks man nedēva to atļauju spēlēt. Nu, un kaut kā es tur pa telefonu viņiem tur sarunā, nu, beigās viņu man ienāk. Nu, es un teicu, sāku spēlēt. Sākums vispār baigi labai sanāca. Pirmās trīs spēles, trīs goli. Tev? Jā. Centra esargi. Jā. Anglija? Jā, Blackpoolē starp citiesīt. Tā ir, kura līga bija sanāk? Līga tu, trešā, nē, ceturtā pēc spēles, jā. Jā, un tur man, nu, sākums vispār baigi labi aizgāja. Nu, nē, nu, vienkārši tur bumbu uzkrita un visu, un iepakstīja galvu. Mēs par Angliju varbūt vēl parunāsim. Kāpēc tā sanāk, nu, tu pa gadu ilgāk nekur nebija? Domāji par to? Tu pašu aģenti? Nē, no sākuma tas bija dēļ aģenti. Nu, tāpēc, ka tur kaut kas laika mainījās. Nē, nu kā, nu tur jāsaprot, aģentam ir izdevīgi, tad spēlētājs maina klubu. Nu jā, nu tā. Nu baigi, jo viņš tur jau nenopelnīja uz mani, bet nu tur bija visāds. Kā nenopelnīja? Skaidrs, ka viņš ne tāpat vien visi to... Nē, nu jā, bet nu...
Pa lielam tas bija tā, jā. Tas ne par tavējiem vispār tāda doma, nu... Kaģiem tam izdarīja, ka tas vēl tas mājklubs? Nu jā, jo katru reizi tev jauns līgums, tev jauna iespēja kaut kur... Nu jā. Jā. Bet pašam negribējās tur, nezinu, skatāmies. Māju klubam te patīk. Invernes palikt ilgāk tur. Nu tur es nevarēju dēļ īrs, tāpēc kas bija īrē. Nu es Šveicē gribētu palikt. Gribēju palikt, tā teiksim. Bet tur arī nomainījās treners. Ja tajā pirmo sezonu, kur es nospēlēju, mēs tur spēlējām tādu, nu, kā leisgals komandus, cīņu, zini, tur vairāk. Nu, un tas treners aizgāja prom. Un atnāca tas jaunais, un viņš izdomāja, ka viņš tagad pret Bāzelu, pret Young Boys, viņš tagad turēs bumbu un visus te apspēlēs. Nu, tas skaidrs. Nu, jā, nu, un tanī brīdī es kaut kur tur, es salauzu degunu, es tur izlaidu arī kaut kādu laiku. Gauriši nebija tajā pašā klubā? Jā, jā, Gauriši Krustiņskās tieši arī tur zāvās. Vienlaicīgi ar tevi vai ne? Nē, es vienu spēli pirms laikā. Man zini, kas bija tas Embolo, zini? Kas, jā, jā. Viņš man pakausa pret Bāzelu. Zāvās degunu? Jā, jā. Nu, viņš jau nebija pat vainīgs, viņš pat nejūt vienkārši uz apakaļ uzsit man. Es bet tā degunu nospēlis vēl, zini, viņa pakausa ir palicis. Jā, joprojām. Mums te cībēle gadījās, jo vienkārši šis aparāts ir piegrūsts pilns un ir pilna apmīgas kārtē. Aivar, paldies! Līdz ar to mēs tagad būs skaļi no kameras tās tikai atvainojiet. Dzīvē gadās tā. Tieši tā. Kau! Izbūst, draugi! Paldies mūsu Patreoniem, mūsu atbalstītājiem, par ko mēs labrīsim lielāku apmīgas kārtu. Nu, ko tu smējies? Jā. Cik ir iekšā tur? Milzīgi, viņi ir piezīti. 32 gigas. Jā, ar mūsu balsīm briesmīgi. Nekas. Nu, beidz, nejūt. Nē, pagad, no sākuma mēs, Nauri, žēl šogad mēs vairs... Laukumā netiksimies. Netiksimies laukumā, bet ja nākošu gadu gadījumā kaut kādā, ko es nenovēlu un jūs netiekat pirmajā līgā, vai nu arī tu nevilksi pirmo līgu, tad gaidam tevi PPK! Jā, klausies, ar tā pagaidām par zemākajām līgām, pēc Spartaka līvom, Saldus. Kāpēc vispār kopumā tu šobrīd tev 3-6, vienalga turpini? Man tas vispār nav skaidrs. Es to saku arī saviem spēlētājiem, saku visu cieņu, ka jūs, nu, kā to pateikt, zalīdi, nu, ne jau veci, bet, nu, futbola ziņā pieauguši cilvēki. Jo projām esi motivēti kaut ko darīt, ziedot savu laiku, kad tev, es zinu, tev ir ģimene, sieva, darbs droši vien, priekš kā? Nu, es neticu, ja pat tur kaut kāda jums ir naudiņa, tad vienalga tas nav naudas dēļ. Nu, pa Saldu bija tā, kad tur tad bija Ginča, Artis bija tāda normāla kompānija, viņi man paaicināja, nu, es aizbraucu uzspēlēt, nu, viņiem tur ir vienmēr, nu, cenšās attīstīt to Saldu, nu, vienkārši, teiksim tā, pēc šomā. For fun? Jā. Kaspars Ikstens vēl bija. A tagad? No Mārupe? No akal Mārupe, es nezinu, kaut kā... Davai pārfrāzēšu, kāpēc tu nevari beigt spēlēt futbolu? Tāpēc, ka gribas pakustēties. Nu, es, paldies Dievam, baigi apaļēšu nekļūst, bet man tā liekas, ka, nu... Ja tu beigtu, tad varētu... Jā, nu, vai kaut ko padarīt. Gribas aliņu iedarīt. Nu jā, bet nu tā sajūta jau arī forši, ka tu pēc spēlē brauc. Nu, ir savādāk, bet nu, kaut kas tur bišķiņ ir, varbūt, es nezinu. Nu, tā, bet, nu, galvenā doma tas, lai, nu, pavisam apaļš nepaliek. Bet par līmeni runājot, nu, tu esi paspēlējis, mēs jau izgājām cauri tur Anglijā, Šveicē. Slovākijā, nē? Tu nebija, nezinu, patīkami pārsteigts, ka tur arī pie mums otrajā līgā, piemēram, nu, normāls futbols palielam, nu, vismaz man tā liekas. Nu, jā, jā, jā. Nebija pārsteigts? Tev ir viegli spēlē? Nu, nē, nav viegli tā, bet... Es jau, kad sāku spēlēt, es arī spēlēju otrajā līgā, kā es sākumā stāstu. Nu, tagad tas līmenis daudz labāks, nu, tāpēc, ka kaut kādām komandām, tā kaut kā leģionāri, kaut kas, nu, nē, vienkārši interesanti spēlēt, nu, es ar tām iespējām, kas man ir tagad, man pilnīgi pietiek, lai es, nu, no tās spēles gūtu baudu, ja mēs vēl uzvaram kā Mārupu, tad vispār toši. Ja mēs visu laiku zaudētu iespēju, jūs man te ko izlozējam Patreoniem mūsu? Kepono. Kepono? Nu, un tavās rokās. Tavās rokās Keponas. Neskatāties? Ringolds! Jānis V. Jānis V.
Jā, nevē, tu jau zini, sazinies ar mums, vaibars ar tevi, nezinu kā, esam kontaktā, un mums tevi mūsu kepauniņš, bēl! Viena lieta, tev visa plašā karjera ir kaut kāds lēmums savā tavā karjeras laikā, ko tu būtu gribējis mainīt. Nu tad, tā kā, vat, toreiz vajadzētu darīt savādāk. Kāds viens kaut kāds brīdis. Hmm. Laikam, kas viens nāk, nevajadzēja no Šveices braukt prom, es pārāk ātri aizbraucu prom. Tev bija iespēja tur palikt? Nē, nu man jau bija līgums, es lauz līgumu aizbraucu prom. Ā, pareizi. Tāpēc, kad vajadzēja, tāpēc, ka tas treneris, kurš man nedēļa spēlēt, pēc mēneša viņu atlaidu. Tu atlaidu? Jā. Cik ļaca, kā saka. Jā, bet tādī brīdī likās, ai, nu es aizbraucu. Būs vēl iespēja. Jā, ok. Tad jau laikam nākamais mans jautājums. Es pieeju, ka tika atbildēts, bet pajautāšu. Tavs karjeras augstākais punkts? Augstākais punkts? Nu tagad es saprotu, tā noteikti ir izlase. Visas spēles. Kad es biju jaunāks, tad likās, oi, tur kaut ko vinnēt vai kaut ko tādu, bet ar laiku saprotu, ka izlase. Tomēr tos laikus tu vislabāk atceries. Nu, tas priekš manis bija tāds, nu, svarīgs, jā. Nu, tas ir kaut kas īpašs, jā. Kad, tagad mēs arī basketbolā redzējām, kā čaļi, kas tur no visas Eiropas apbrauc un cīnās mums. Ja Navars Bulvītis intervētu Navaru Bulvīti, kādu jautājumu sev uzdod? Viņš ir interesanti jautājumi sākā. Aktīvs. Kādu jautājumu? Es pat nezinu. Nē, es nezinu. Nav. Nav jautājumu, jā. Paši mums jau nav jautājumu, viss skaidrs. Pats ar sevi, jā. Klausies, nu ko, paldies tev, vēlreiz gribas novēlēt, jā, mēs tur ar jums spēlējām, cīnījāmies, uzvarējām, zaudējām, bet gribas, jo, man liekas, tu arī piekritīsi, ka Mārupa ir viena no tiem, kas ir pelnījuši pirmā līgā spēlēt, es domāju, ka tur ir gan pilsētas atbalsts, gan ir cilvēki, kas grib, to es gribētu novēlēt. Tas nenozīmē, ka esi ilūks, tai to nenovēl. Bet mazāk. Bet kalupa jau nogrēja mazāk, jā. Tāpēc tas ir pirmais. Un, jā, paldies, ka atnāci. Stadionu. Kodzu? Laukumi. Ā, par laukumi. Jā, mums ir Aivera jautājums. Aivera jautājums tāda bija. Labākais un sliktākais stadions, kurā tu esi spēlējis Latvijā? Latvijā. Latvijā. Tu esi gan daudz arī otrā līgā uzspēlējis. Nu, nākotnes līgā. Nē, tu vari arī virs līgas. Protams, jā. Jā, bet nu, labākais stadions noteikti Skonto. Jā. Nu, jā. Nu, atmosfēra. Jā, Ventspilī, kur cigarete kūpi. Jā, būtu tribīnas to. Otra tribīna. Sliktākais, jāpadomā. Ilūks. Paga, tu vēl galvā. Jābrauc. Tu vēl viškos nebija. Tad es pateikšu. Ilūks te esi sliktāks tikai višos? Nē, es tur neesmu spēlējis vienkārši. Vēl uzspēlējis? Viņš neko nevar teikt? Nē, godīgi atbildi, es domāju, ka nē. Es domāju, ka Ilūks te bija labāka. Bet tur... Milimetrus! Šitā. Mēs spēlējām maijā, kad tikko tā zāle, tu viš tur, zin kā, vēl uzstāvīt, tur šeit otrādi, tur vienā pusē bija purvs, un viņš arī bija tāds, un... Tur 11 metrs otrs ir viens ar špakteli, vienkārši. Vienkārši kā betons, nu, tu viš... Tik daudz reizes jau likt virsū, ja? Jā, paliet vienu lietu, to, ka tiešā paldies Latvijas basketbola vīriešu izlasē par sniegu un par emocijām. To sakam mēs ar Juri, jo mēs spēles skatījāmies. Aivaram pildīgi neinteresē basketbols. Paldies! Veču, paldies jums! Jā, un paldies, ka skatījāties. Komentāros rakstiet. Varbūt jums ir foršs variants, ko mēs varam pasaukt viesos. Paldies, Betsei! Paldies, Lams Salom! Paldies visiem draugiem! Paldies jums! Jā. Čau! Priekā! Mēs veselīgi! Čau! Un gūsti priekšnās spēles vēlēs vienu!